Anna Brigadere. Akmeņu sprostā. Ak, kad es būtu zinājusi. Nu jau dažas nedēļas, kā Edgars bija izšķīries ar Ranku un aizbrauc izpētīt jaunu darbu un dzīves vietu. Vēl nebija no viņa nekādu ziņu, bet Līziņa neuztraucās. Bija norunāts, ka viņš rakstīs tikai tad, kad būs kaut kas drošs, tā sakot, kur var atspiest kāju. Veltas rakstīšanas viņš nemīlēja. Ja kāds no lieka būtu novērojis dzīvi mazajā dzīvoklī, tam būtu izlicies svešādi, ka tur tik maz pieminēja Edgāru Reikšātu. Kā kaut kuru viesi, kas kādu laiku bijis un atkal kaut kur pazudis, sevišķi Annelē sakarā ar Reikšātu, viss likās nevisai reāli, nevisai ticams. Tas viss vēl bija tālu priekšā, varēja paiet mēneši, kamēr tas atkal atbrauc, un līdz tam dzīve ritēja, kā ritējusi. Bet vai tie nebija maldi? Pārgrozības jau nemaz nemēdz nākt ar pulksteņa sitienu. Lai mēs kā uzmanām, mēs nenoķersim to netnoteicamo mirkli, kad dienu vēršas uz vakaru, vasaru uz rudeni, nomoc iegrimst miegā. Nemanot, Līziņa bija zaudējusi ļoti daudz no sava jautruma, ko tā gan negribēja rādīt. Bet viņas piespiešanās bija tik un tā cauri redzama, un bieži tā iegrima domās, kāds sāpīgs smaids pārlidoja taisa seju, dažreiz pat tā zakšs noslaucīja asaru. Anneli visu to redzēja, ar bažām redzēja, ka māsa kaut ko slēpa, tā tad arī par to nedrīkstēja izprašņāt. Vai tā skuma pēc Edgara, kas tagad viens svešumā? Gluži ticams, tas Annelē nebija, bet varbūt, ka līgavām tā vajadzēja. Bet tad pienāca vēstuli no Leišu māsīcas. Māsa lasīja to vienreiz, otreiz, tā slepus mazajai nerādīja, arī par to nerunāja kā citkārt, daudz, kas vairs nebija tā kā agrāk. Beidzot arī Edgars atrakstīja. Tās bija tūlīt visiem pateicamas ziņas, kā jau tas iepriekš bija paredzējis, par pieņemamāko apmetni tam bija izrādījusies Ventspils, pēc tam, kad tas bija pārliecinājies, ka citās būdās nav nekas liels vaļā. Bet Ventspilī maizi ēst varēs. Te bija lielas ekspedīcija firmas ar daudziem kuģiem, gaļinieku cunfte bija labi pārtikus, katram meistram savs nams, ar jūrniekiem, kuri te, protams, liels daudzums, tie sadzīvoja labi. Tas zināms viens no galvenajiem noteikumiem, bet te jau arī nekādas lielas piespiešanās nevajadzēja. Pacienāties pie reizes padzīrot, jo jūrnieki jau nu reiz tāda tauta, kas izkāpus uz sausuma, mīlša tad cirst pāri auklai. Un tur jau nekāda liela ļaunuma nav, paklējo līdzi un nodrošina sev kundas. To te dara visi meistari, kas vispār ņemot ir diezgan lustīgi brāļi. Ko lai sadara? Pelnīt pelna labi un laiks nespiež. Tā atliek pietiekoši. Un tā tad viņi drusku to laiku aizpilda, bauda dzīvi un ir omulīgi. Un kā jau omulīgi ļaudis, nemaz arī nav skaudīgi. Edgars pie ievērojamākiem meistariem ir ticis labi uzņemts un tam doti derīgi padomi. Ā, pie Ranka bijis par darbvedi un tik ilgu laiku, tas vien jau atver visas durvis, un viņiem arī nav to, ko skaust. Viņš ņems no tiem preci un pārstrādās smalkās delikatesēs, kādas tie paši neprotnē arī grib sagatavot. Tā viņu intereses vienu otrai pretī nestrādās. Ja šie ļaudis ir kaut cik gudri, tad tiem jāieskata, kā ar viņa atnākšanu iemantos ne tik vien pilsētas iedzīvotāji, bet arī viņi paši. Vispār Edgars liek svaru uz labu sadzīvošanu, un tie brāļi še viņam patīk. Viņš jau ir noierējis dzīvokli ar darbnīcu, veselu māju vienā no skaistākām ielām, un šīs ielas vislabākā vietā. Bet tā ir stāvējusi tukša vairākā gadu. Pierādījums, ka to ļaužu, kas prot saskatīt, kur nauda guļ uz ielas, ir ļoti maz. Tagad šī māja tiek savesta kārtībā, un tas gan vēl aizņems kādu laiku, un tā tālāk visādi novērojumi un sīkumi un starp tiem rindas, ko Līziņa pārlasa klusām lūpām. Tad solījums drīz atkal rakstīt un lūgums pēc atbildes. Bet dienas iet tādas savādi pelēks, lai gan laukā plaukst pavasaris, un kādu dienu Līziņai atkal pienāk vēstule. To saņemdama tā saraujas, kā kvēlošu ogli satvērusi. Vai kas man raksta?
Kas man raksta? Izsaucās pati kā ogle pietvīgdama. Var redzēt, ka roka raksta svešs. Un ilgi tā to lasa, ļoti ilgi, lai gan rindu tajā ir maz. Un tad strauji pieceldamās apjukusi un steidzīga, man jāaiziet. Māsa nekā nevaicā, vai vēstule ir tik uztraucoša. Beidzot Līziņa nenociešas un pati vaicā, vai tu zini, kas man raksta? Līna? Nē, Silmeš, viņš šinīs dienās grib būt Jelgavā. Varbūt jau šodien pat man būtu jāiet kaut kas apgādāt, jo viņš taču būs jāuzaicina uz pusdienām. Uzlikusi cepuri, tā apdomājas un vēlreiz pārlasa vēstuli. Nē, tik ātri tas nevarēs būt, tas tā uz nedēļas beigām. Bet tad viņš raksta, ka tad tas nāks pie mums? Jā, katrā ziņā. Viņa noliek atkal cepuri, nosēst savā vietā un paņem darbu, bet rokas guļ klēpī kā aizmirsušās. Tas ir tik savādi tā čukst un sevī smaida. Arī Annele nojauš, ka ir kas tik savādi, bet kas tas varētu būt, viņa nesaprot. Ar Silmežu? Blakus istabā dzird māti. Tu nesaki nekā mātei par vēstuli, dzirdi? Nē, kas viņai jāsaka, ja jau tur ir kāds noslēpums? Citu noslēpums tā ir kā savs, viņa to neizpaudīs, lai gan viņa nesaprot, kas tur varētu būt sevišķis, ja Silmeš Jelgavā būdams pie viņiem pienāktu. Nerunīga ir Līziņa visu dienu, bet Drudžēne strādā. Vakarā viņa palūdz māti aiziet pie krustmātes Meiras pēc kādas tai aizdotas piegriesnes. Nu, viņas ir vienas. To viņa ir gribējusi. Un nu šai klusumā, kas visu dienu valdīs, viņa ielso īsu dziļu nopūtu. Zini, meitēn, ko tu sacītu, ja es atteiktu tam Edgaram? Tas ir nācis tik pēkšņi, tik neaturami. Edgaram atteiktu? Kā, bet jūs taču jau esat... Zinu, ko tu teiksi. Jā, mēs esam saderināti, bet saderināti vēl nav salaulāti. Bet vai tas nav tas pats? Ak, tu nezini, ko runā, viņa pasviež nepacietīgi galvu. Jā, Nele nezina gan, kur viņai ir dzirdēts par tādām lietām. Viņa ir daudz lasījusi par mūžīgu uzticību un mīlestību. Tas viņai ir paticis, un vai sadernāšanās nav solījums, un vai laulība nav solījums, un vai tas nav viens un tas pats? Ja ir dots vārds, tad tas ir kā akmenī iecirsts. Solījums taču saista par visu vairāk, tā viņa domā. Māsas seja ir tik dziļi sakustināta, satraukta. Ko lai viņa tai saka? Līziņa, vai tas ir sakarā ar to Silmežu? Kad tu tā runā, tas tev patīk. Patīk, ne tik vien kā patīk. Ak, kad es to agrāk būtu zinājusi, ka tas būtu nācis gadu iepriekš, kādēļ tas nevarēja būt. Kad es pirmo reizi biju pie Līnas, tad jau mēs redzējāmies, pāris stundas kopā sapazināmies, bijām jautri un tā kā sen pazīstami. Viņam patika, ko es saku, man ko viņš saka, bet tas tikai bija to īsu brīdi un pēc tam es neko daudz par viņu nedomāju. Ka tas varētu būt kaut cik nopietni, jau nu pavisam nē. Tad jau arī nekas nebūtu iznācis ar Edgāru. Bet tagad svētkos, kad viņš mani sagaidīja piestātnē, tūlīt pats man arī atgādināja to pirmo reizi, un tas tā savādi iedzēla. Viņš nebija aizmirsis, un tā nu mēs atkal visu to laiku, gandrīz dienu no dienas, kopā vien. Bet ir tagad vēl braucot mājā, domāju, nu... Būs bijis un izbijis, lai gan tik žēl bija pašai, ka būtu bijis un izbijis, tik žēl kā, un nu uzreiz tā vēstule. Atraisīja pogu skrūtību, tur vēstule bija paslēpta un lasīja. Es neesmu dzejnieks, nevaru jums to rakstiski izteikt, kas man jāsaka, bet atļaujiet iegriezties pie jums, kad es būšu Jelgavā. Nu un kas viņam jāsaka, es nojaušu, kas cits var būt kā, vai tad Varneviķos neviens nezināja, ka tu esi sadernāta?
Līziņa purināja galvu. Ne Līna pap, neviens, nē. No sākuma es vēl šaubījos teikt, neteikt, domāju, kas tur nu liels visiem jāzina, kad jau laiks pienāks, dabūs ir to zināt, bet vēlāk dien no dienas jau tas bija grūtāk, un tās dienas jau arī pārgāja, ka nebija ko apskatīties. Un tā, ko es tev vēl varu izstāstīt, tu vēl esi bērns. Man jau 15 gadu iekrita Anvele, un 15. 20 vai 25 ir tas pats gandrīz, ja nav vēl nekas tam līdzīgs piedzīvots, un man arī vēl nebija piedzīvots. Kas tad ir bijis no tās dzīves? Darbs, un kur kad retums kāds īs prieciņš? Pazīšanās gandrīz nekādas, bet gadi nestāv uz vietas, paskaties vien, un jaunība būs drīz garām. Un kas tad nāks? Labākā gadījumā tāda dzīve kā krustmātei. Nav jau arī tā slikta, es jau nesaku, bet vai man tad arī vēl būs tik daudz spēku un izturības un pieticības? Tas ir. Pieticība mīļā, kā mēdz sacīt mūsu tēvmāmiņa, man tās nemaz nav bijis tik daudz, kā tas izlikās, bet tas gan, kas krimta un dedzināja, kā tu stāstīji, ko tavs mācītājs teicis par tām alkām, tādas es arī zinu. Zinu, kas es visu būtu varējusi būt, ja būtu bijusi manta un skolas. Daudz, kas ir krimtis, bet tikai paslēpts zem smiekliem un smaidiem un jautriem vārdiem. Vai visiem rādīs savu sirdi? Un kas no tam atliks? Sveši pasmiesies un savējos saskundinās, tas ir viss. Un kad tad nu nāk tāds nopietnas gribētājs un pretīgs viņš gluži nav, ne, to es nevaru sacīt, un ir izredze kaut kā taču labāk pārgrozīt savu dzīvi un palīdzēt mātei, palīdzēt tev tikt uz augšu pie labākas izglītības. Tas viss ir ticis pārdomāts, un Ranka kundze arī ir darījusi savu slavēdam, lielīdam un ieteikdam. Un labs cilvēks jau arī tas Edgars ir, niecināt jau es nevaru, bet, un tagad viņš ir aizbraucis tai stiprā ticībā. Viņš ir aizbraucis tai stiprā ticībā un raksta tā, it kā jau būtu salaulāts un par visu nebūtu vairs ne mazāko šaubu, un viņam nav ne jausmas, kā manī izskatās. Ak, ko lai es tagad daru? Es tev te stāstu un runāju tādam pusbērnam, bet tas mani žņaudz nost. Mātei taču to nevar teikt, tāpat krustmātei, nē, viņām sarunāts un sadernāts ir tas pats, kas salaulāts. Un tad cilvēki ir tādi, ka viņi baidās uztraukumu, lai tik visi iet gludi, lai nekur neaizķeras, bet uztraukums nāk, kad ir aizķēries tā, ka nevar vairs ne uz priekšu, ne atpakaļ. Māsa apklusa. Roka redat skraidīja kā zibens, un Anvele nezināja ne vārda atbildēt, lai gan domas vētrai nāca un gāju, māsas bija tik žēl, un tad atkal iejautājās. Bet tu taču man vēl neesi atbildējusi skaidru un gaiši. Ko tu sacītu, ja es tā izdarītu, kā es teicu? Vai māsiņa Anvele vairījās tik mocoši jautājumus, ko lai viņa atbild? Ko lai atbild? Tad tev nevajag atbildēt. Tad es zinu, kā tu domā. Tu domā, ka man ir netaisnība, bet Edgaram vien būtu taisnība. Un visi jūs tā domātu. Un kad es pati tur nebūtu iekšā, es arī tā domātu. Tikai jau pats zina, cik iecirsta brūce dziļi sāp. Māsiņ, varbūt tas viss ir nieki, ko mēs te runājam. Tam silmežam varbūt tev pavisam kas cits ir sakāms. Līziņa paskatījās tādām izbiedētām pārmetošām acīm. Kā? Ko tad citu tu vēl domā? Kas cits tas varētu būt? Un tad pēc tāda laika balsī, kurai vajadzētu vienaldzīgi skanēt, jā, var jau arī būt, ka ir pavisam kas cits. Trešā dienā atnāca Silmešs. Viņa ienākšana bija tik pārsteidzoši aša un klusa, reizē ar pieklauvējiem tas jau bija atvēris durvis, ka Anvele to tik ieraudzīja, ka tas jau stāvēja pie galda. Abas māsas reizē uzšāvās, un tā viss trīs tie bija stāvus, katrs pie sava galda stūra. Silmešs klanījās, Līziņa pietvīkus kā biete. Silmešs kungs mana māsa. Silmešs pastiep roku kreiso, kadeļ kreiso. Anvele meklēja labo, kas tai vainas. Tā slēpās ļoti veikli, T
te ķešā, te aiz svārku pogām, bet ļoti veikla arī bija darbīga. Viesis nolika mēteli, pabīdīja piedāvāto krēslu, uz krēsla zveltne zibeņa ātri pavīdēja labā roka. Anneli sarāvās, tai bija tikai trīs pirksti, īkšķa un rādītāja trūka. Līziņa par to nebija ne vārda minējusi, vai tad viņa to nezināja. Viņš tak pats brauca savus trakos rumakus, mežā palīdzēja cirst un zāģēt egles, dejoja vētrai no mazurku. Visos stāstos par viņu, kuros Līziņa to bija parādījusi savā dzīvumā un darbīgumā. Roka taču spēlēja lielu lomu, bet viņa nebija to ievērojusi, vai arī tīši nebija vērā ņēmusi, vai arī nebija gribējusi par to runāt. Tas deva domām jaunu virzienu. Kāpēc tā? Kāpēc tā? Kas šai silmežā bija tik stiprs, kas tā patika māsai, ka nemaz neļāva viņas domām apstāties pie nabaga sakropļotās rokas? To vajadzēja pētīt ar divkāršu uzmanību, un te nu arī neaicināts tūlīt uzmācās salīdzinājums. Tur bija rēkšāds un te silmešs. Pretī pirmā pazemai druknai figūrai ar apaļo paplāniem matiem apsekto galvu, patuklo seju ar nokārušām ūsām, silmešs, jauns, slaida auguma, kupliem matiem, dzīvām, izteiksmīgām acīm, ar vienu vārdu patīkams, jā, varētu teikt skaists, tur gausība, omulība, drusku parupja, kā valodā tā kustībās, te straujums, vīgums, uzmanība, elegance, jā. Silmešs bija elegants no galvas līdz kājām. Tāds nevarēja būt Edgārs, un lai arī tas diez kā būtu gribējis. Drīz tie bija abi ar Līziņu dziļās sarunās. Silmešs uzmanīgi sarunu vadīja tā, lai māsas jaunkundze nepaliek ārpusē. Bet ne tik tas vien patiku nabūru, ne tikai tas, kā tas mācēja runāt. Viņam arī bija ko runāt. Kā Edgārs pats ar sevi ienāca un pats ar sevi aizgāja, turēdamies tikai savā šaurajā lokā, tā silmeši savu loku izplēta ļoti plašu un piepildīja to ar interesantu saturu. Viņš nerunāja par sevi, bet viss ap viņu dzīvoja – cilvēki, lauki, meži, meža putni, suņi un zirgi. Viņš piegāja tiem tuvu kā draugiem, viņš prata jauki atgādināt to laiku, kad Līziņa bijusi ciemā un katru piedzīvojumu nostādīja kā lielu notikumu. Viņš lielišķi noraksturoja cilvēkus, ar kuriem tie tik bija toreiz garām ejot sastapušies un tā parādītos gluži jaunā gaismā. Viņš visu redzēja un ievēroja, juta un domāja. Annele sirsnīgi visam juta līdzi, jo viņa ļoti labi saprata, ko tādā lauku klusumā visu varēja piedzīvot. Cik bezgala bagāta pasaule bija bijusi pat viņa skailā atmata. Viesa valoda bija bagāta, reizēm atjautībā sprēgājoša un humoristīga, bet nekad aizvainojoša vai kādu izsmejoša. Anneli klausījās un viņai patika, jā, viņš abūra, tur neko nevarēja darīt, viņa saprata Līziņu. Ja tam cilvēkam bija kāda vaina, tad tik ir bija kā tie divi trūkstošie pirksti, bet vai tā bija vaina? Taisni tādēļ jau tas varēja pievilkt vēl vairāk. Ak, kā viņi bija aizrunājušies, laiks kā ar spārniem aizskrējis. Nobijies silmeši izrāva pulksteni, viņam bija jānokārto vēl darīšanas ar sēklu tirgotavu. Vienā stundā vēl daudz, kas jāveic, jāiet, jāiet, viņš cēlās. Kā, vai tad šodien jau atkal uz mājām? Jā, šodien gan ar vakarvilcienu mums lauciniekiem tagad lielais darba laiks. Līziņas plaksti druski iedrebējās. Nu tad lūdzu pie mums uz pusdienām. Otrādi silmešu smaidīja. Es nācu uzaicināt uz pusdienām. Man jau tās ir pieteiktas pie cēra. Ar ātru skatu uz Anneli. Paklusāk man vajadzētu jūsu padomu dažās lietās. Pie cēra viesnīcā. Vai drīkstu cerēt, ka mani neatraidīsiet? Pēc pusotras, teiksim, divām stundām es jūs tur gaidīšu pulksten vienos, es savas darīšanas jau būšu paspējis un būšu jums priekšā. Līziņa nesamanīja, ko teikt. Viņai tas izlikās neticami, ka te pat cēra lepnajā viesnīcā tu aicinu uz pusdienām. Tas bija tik neparasts Jelgavā, savādi, ja tur sastaptos ar kādu pazīstamu. Silmešs likās atminēja viņas domas. Tur tagad, kā jau pavasara laikā, iet un nākā lielā iebraucamā vietā. Viens otru neievēro. Būsiet?
Viņš bija satvēris viņas roku ar kreiso un uzlicis uz tās labās drusku drabošos trīs pirkstus, lūdzoši vērās. Būšu, Līziņa solījās. Abas rokas pār šķirsta durvīm ilgi stāvēja Līziņa platām, neredzošām acīm, tad atvēra šķirstu, izņēma jauno kostīmu un lēnu roku atsviedi šur tur kādu iedomātu pūciņu. Viņas domas nebija pie tā, ko dara. Tu iesi, Līziņ? Tu domā neiet. Kā tad nu nē, tu taču solies? Un tā jau vien būs, kā tu teici, nekas sevišķs viņam arī nebūs sakāms. Viņam vajadzēšot manu padomu dažās lietās. Nu, kad jau tā, tad tā. Bet likās, ka tā pati tam netic, ko runā. Jaunais kostīms bija vēl no tēva austās vadmalas, kas no baltas bija krāsota pelēcīgi violeta. Apšūts melnām ierotīm, kā pat laban bija modē, tas izskatījās ļoti efektīvs. Pie tā bija maza melna cepurīta un melni cimdi. Kad Līziņa tur tā stāvēja no galvas līdz kājām pašu darinātā tērpā, jo arī cepurīta tā bija uztaisījusi pati, viņa izskatījās tik skaista un eleganta, ka jaunā māsa nenocietās, to tai nepateikusi. Nu jā! Kā gan nebūt elegantai? Man taču muižnieku deguns viņa iesmējās ar pirkstu pārbraukdam savam tikko jaužam izliektajam degunam. Tas tas mazākais, bet tavas acis tagad ir kā violītes, tik tumši zīlas. Ej nu rāzmanīt, un viņa pārlaida roku māsas galvai, bet tik skumjas. Un tavas bizes ir tik spožas un zeltaini brūnas, kā kastaņa rudenī. Nu tu gan runā niekus. Bet māsas sirsnīgā abrīnība tai tomēr patika. Līziņa negāja taisni pa savām parastajām darba gaitu ielām, bet apmet līkumu līdz Driksai un pienāca pie Cēra hoteļa no otras puses. Viņa baidījās aiziet tur ātrāk nekā Silmešs. Ko tad darīs? Būs jāstaigā pa ielu vai jāgaida vestibilā? No šīm varbūtībām tai neviena nepatika. Bet no tirgus laukuma tā jau redzēja, ka Silmešs steidzās pa lielo ielu viņas māju virzienā. Atpakaļ, atpakaļ viņas domas sauca. Un it kā tās to būtu aizsniegušas un apstādinājušas, viņš aši pagriezās atpakaļ un ieraudzīja nācēju. Viņa seju uzliesmoja kā pēkšņas gaismas atspīdēta. Un lieliem soļiem, lai nezaudētu nu vairs ne mirkļa, no kopā pavadāmā laika tas steidzās tai pretī. Viņam ir prieks, ka es nāku, Līziņa domāju un smaidīju. Silmešs veicināja liesmai no prieku zem korekti smaidis lēpdams. Viņa bija pie viesnīcas durvīm un ar aicinošu žestu Silmešs ielaida savu dāmu, kurā garām slīdot pārsteigts pavērās dažs labs atspāris. Cēra viesnīca bija lepnākā visā pilsētā, iebraucamā vieta zemgales muižniekiem un citiem bagātniekiem, kas šeit gribēja atrast līdzīgas ērtības, kādas tie baudīja savās pilīs un muižās. Vienas dienas iebraucējuši labprāt iebaudīja pusdienas, jo viesnīcas virtū bija vispār atzīta un izslavēta. Viņa iegāja plašajā ēdamzālē ar ozolkoku iekārtu un sienā cirstu apmalu. Silmešs jau bija atzīmējis vietas un pamāja viesmīļim. Vietas bija sienu iedobumā pie atsevišķa galdiņa, no kura bija pāredzama zāle. Silmešs lūdz Līziņu ieņemt krēslu pie sienas un pats gribēja nosēsties ar muguru pret zāli. Ja jums nav nekas pretī, tad lūdzu mainīsimies labprāt, un viņi pārmainījās vietām. Zāles vidū bija spožiem traukiem un sniegbaltiem autiem lepni klāts galds. Sienu iedobumā viņiem pretī ēda kāds vēja apūsts virsmeškungs, garos stilbu zābakos kustinādams bramanīgās ūsas, kuru gali saskārās ar zaļu ierotīto žaketes apmali. Par visu zāli tas skaļi sasaucās ar viesmīļiem, nodzenādams to savu vēderu labā. Sāk lasīties vairāk viesu, tā, ka sānu galdi drīz bija ieņemti. Daži, kas sēdēja pie atsevišķiem galdiem, bija savā starpā pazīstami un brīvi sarunājās pāri saviem cepešiem un vīna pudelēm. Beidzot ienāca lielāka sabiedrība kungu un dāmu, acīm redzami no lauku muižnieku sabiedrības, kas ieņēma vidus galdu. Ar to lielajai ēdamistabai bija dots it kā pienācīgs noslēgums. Vidusgrupa izturējās tā, kā īstie saimnieki smējās un čaloja savā starpā ar to nevērību pret savu apkārtni,
Šinī gadījumā pret tiem, kas sēdēja pie sānu galdiem, kā to mēdza muižnieku kārtas piedrīgie, ja tie atradās savā starpā. Tikai paši viņi sevi juta taustāmus un redzamus, citi visi bija gaiss. Sulēņi ap viņiem vien nolocījās, un viņi tos turēja jūgā, kā braucēja zirgus. Neticamā ātrumā viņu priekšā saradās viss, ko vien tie vēlējās, kā īsts galdiņ klājies, kamēr pie sānu galdiem sēdošie tik noskatījās vien. Silmešs jau agrāk bija pieteicis pusdienas, bet viņš tās nedabūja. Obertas pārreiz nepacietīgi bija uzsaucis garām lidojošām fraksastēm. Jā, kungs viesmīls attrauc, bet bija prom kā vējš. Viņš pietvīka un nepacietīgi piesita glāzei, vēl nepacietīgāk. Kad nebija gaidīto panākumu, no vidusgalda atlidoja nosodošs skats. Tāds plebejiets, ko tas traucē tik skaļi, jo viņiem taču ar vienu bija viss, ko vajag. Beidzot, viesmīlis nāca ar tikko panesam paplāti. Atvainojos, bet jūs redziet, kas mums šodien kungu. To paturiet sev. Man tikai jāzina, ka es esmu tas kungs, kas jums jāapkalpo. Silmeša teica lepni, un viņa nāsts cilājās. Vīnu. Tagad viesmīlis bija klāt, ka papēži kūpēja. Silmeša pildīja glāzes un uzaicināja savu dāmu pieskandināt. Līziņa tikko pielika pie lūpām. Vīns bija stiprs, Silmeša savu izdzēra. Kādēļ vajadzēja vīna? Jūs taču arī nesat dzērājis. Uz augstiem svētkiem jau var. Silmeša smaidīja un meklēja jaunavas acis, bet varēja redzēt, ka viņš slēpa sapīkumu par viesmīli un nevarēja noslēpt. Pat vīkums sejā nebija nozudis, tas kavēja viņam būt brīvam un nepiespiestam. Kā viņu tas var uztraukt? Tāds nieks. Ēna. Neuzkrītoši, bet arvien pētoši Līziņa pavērās sejā, kas tai bija pretī, kā spogulī pret gaismu. Tā šodien bija citāda, savāda satraukta, un tik labprāt tā to būtu redzējusi parastu, patīkamu, iemīļotu. Sarunas pie vidusgalda bija nepiespiestas un skaļas. Gribot, negribot, tajās bija jāklausās. Tas sakapāja katru intīmāku noskaņojumu, lai to kā varbūt centās sasniegt pie mazā sānu galda. Viņi pasteidzās beigt pusdienas. Silmeša piesauca viesmīli, samaksāja dzeram naudu, ko tas pamet uz galda, bija ļoti niecīga. Līziņa sašais skats to bija ņēmis vērā, un arī Silmeša vēroja, ka viņa to ir redzējusi. Būtu viņš pret mums bijis tikpat uzmanīgs kā pret saviem muižniekiem, dzeram nauda būtu bijusi vairāk nekā muižnieciska, viņš paskaidroja. Jā, Silmeša necieta uz sava lepnuma ne mazākās ēnas. Pie pusdienām viesnīcā nebija panācis tas, ko Silmeša bija gribējis. Es taču neesmu redzējis jūsu pilsdārzu, viņš nu teica, kad iznāca no viesnīcas. Vai jūs man to neparādīsiet? Jā, to viņa varēja. Viņa nogriezās pret lielupi. Jauka, jauka diena. Viss bija pirmā zaļumā, zila debes, zili ūdeņi un zieda pumpuri plauk. Lielupi lēni vizmoja tāpat kā viņas sarunas, kas atplaiksnījās un dzisa nekur lāga nesaistīdamās, jo viņu vārdi bija citi, bet domas citas. Līziņa zakšs pavērās savā pavadonī. Mazais mākonītis, kas viesnīcā bija apēnojis, viņa pieri bija nozudis. Un nu bija labi, tik labi iet, skatīties uz pavasaru un būt kopā kādu brīdi. Šī stunda jau vairs nekad nenāks. Tumši smeldza viņā šī doma, un viņai likās, ka tā tagad redz skaidri, ļoti skaidri, tas, par ko viņš domā, par ko viņš grib runāt, arī nekad nenāks. Vairākiem soliem viņi bija pagājuši garām. Tie visi bija par daudz ceļā garām gājējiem. Kā ar klusu norunu viņi meklēja vientuļāku vietiņu. Ak, un kaut vēl ilgi un tālu tā būtu jāmeklē. Dārza nomalē krūmiem pāraudz celiņš un vecs saburbējis solis. Te mēs varētu atsēsties. Jā, te ir jauki. Te viņa atsēdās un uzreiz valodas apsīka un negribēja vairs sākties. Ceriņu krūmos, kas jau vispār atsita violetu blāzmu, spurdz un lēkāja putni.
Tālāk at bērza maigi zaļajās bārkstīs paslēpies saldis vilpojas trasts, un tad bija klāt brīdis, kas visu laiku gaidīts. Pēkšņi jautāja Silmeš. Jūs saņēmāt manu vēstuli? Jā. Līziņa tikko dzirdam atbildēja, un abi atkal apklust, katrs steidzīgi tverdams savu domu. Silmeš, kā nu es pateikšu to, kas man jāsaka? Un Līziņa, bet man ir jārunā pirmai. Es nevaru pieļaut to darīt pa priekšu viņam. Pēc tas varētu būt tik sāpīgi. Un tad viņa dzirdēja savu balsi, aizsteidzamies priekšā, dzirdēja tādu svešādi tumšu. Pagaidiet, man jums jāsaka kaut kas pa priekšu jāsaka, ko jūs nezināt, kas varbūt es esmu jau sadernāta. Vārdu sadernāta viņa nespēja izteikt. Kā viņš iesaucās nesaprastams? Es esmu devusi vārdu. Kā sitien dabūjis Silmeš atrāvās pret solas veltni, kā nesaprastams izčukstēja, es esmu devusi vārdu. Un tad tā kā sasalis palika stīvu, jautājošu un tad saprotošu skatu, un ne vārda vairāk. Cieši saspiestām lūpām sēdēja un skatījās smiltīs, kādēļ viņš nerunā, kādēļ neaber to jautājumiem, kas, ko, kad. Tad viņš dzirdētu, kā tas viss bijis. Kā tas vārds ir dots jau sen iepriekš, kad viņa vēl nekā nezināja par sevi, par savu sirdi, un kad tagad nu viss kļuvis citādi, un viņai taču vajadzēja pateikt visu, kā tas ir bijis. Bet nu, kādēļ viņš pats nesāka? Nav šķēršļu, ko mēs nepārvarēsim. Tu patīc man, es patīku tev, mūsu mīlestība ir liela. Es pielikšu visus spēkus, lai tevi iegūtu. Tu tagad balsties uz mani, tu ļauj man gādāt, un es neatkāpšos no tevis. Tā drudžēnā steigā gāja Līziņas domas. Tā vajadzēja tur tam runāt, bet viņš sēdēja mēms. Līziņa pamet uz to ātru skatu. Tā nebija vairs parastā gaišā. Tā bija pārvērtusies seja, pārsteigums, izbrīna, sašutums, vairāk vēl apvainotība. Kā viesnīcā, kad nepasniedz tik ātri bļodas. Jā. Viņš laikam ātri apvainojās, bet tik ātri nevarēja aizmirst, un kad to varēja, tad jau bija par vēlu, ko izlīdzināt. Tāda tam laikam daba. Pats ar sevi cīņā. Nevarēja sevi tik ātri pārvarēt un tikt pie skaidrības. Bet no vīrieša taču gaidīja skaidrību vispirms. Lai izjautā, izzina, izpēti, un lai tad redz, kas ir, lai tad nāk cīņā. Bet ja viņš nekā tālāk negrib zināt, kā lai viņa uzmācas ar saviem paskaidrojumiem. Viņa bija sacījusi to, kas jāsaka, citādi nevarēja, un viņam vajadzēja saprast, galvenais saprast, tas bija tilts visam pāri. Bet viņš sēdēja mēms, kā valodu zaudējis. Kur palika jaunā balss, kas viņu bija abūrusi, kur skats, kas to savaldzināja? Putni čivināja, strasts bērza zaļajās bārkstīs turpināja svilpot, lēni atlaidās pieneņu ziedu pūka, nosēdās uz Līziņas violetā kostīma piedurknes, tad pacēlās un aizlaidās pasērst uz Silmeža pelēkās platmales, un tad pēkšņi, viss gais pieplūda tādām piedeņu pūkām, Līziņa atskatījās. Netālu celiņa stāvēja aukli ar apmēram 4 gadu vecu puisēnu, kam bija pilna sauja, noziedējuši piedeņu galvu. Un ne ātrāk tās tam deva miera, kamēr visas nebija aizpūstas pasaulē. Atkal Līziņa paskatījās zakšu blakus sēdētājā. Vai viņš arī to redzēja? Vai nepriecājās par bērnu? Vai te neiedziedājās kāda smalka kopēja stīdziņa? Citureiz viņi abi būtu kopēji paskatījušies un sirsnīgi pasmējušies. Nē, viņš nekā nebija redzējis un neredzēja. Tas nebija vairs tas Silmeš, ko tā pazina, bet pavisam cits cilvēks. Ēnas augas starp tiem platas un tumšas, ēnu bezdibens. Jo ilgāk viņi tā klusēdami sēdēja, jo grūtāk bija tām pārliekt pāri.
Šim ēnu bezdibenam bija lemts palikt bez mazākā mēģinājuma grīstam pāri tiltu. Sēdēšana kļuva neveikla, tad arī it kā pēkšņi silmeši satraucās, paskatījās pulkstenī un cēlās. Man laiks. Un tā tas viss paliks neizrunāts, Līziņa teica klusīt, kā vēl šo mirkli aizturēt gribēdama. Bet silmeši atbildēja, ko tur vairs runāt, kas jau bijis, lai tā ir. Es neesmu radis saņemt ko no otras rokas. Tas nu bija skaidrs. Ko vēl vairāk? Viņa ieplet lielas acis, sabiedēta sirdī ievainota. Vai tā varēja tik ļoti abrīnotais cilvēks runāt? Vai tā vajadzēja tam runāt? Steidzīgiem soļiem tie atgriezās pilsētā. Tā pašā vietā pie cēra viesnīcas, kur tie priekš dažām stundām bija tikušies, viņš šķīrās. Ar Dievu! Ar Dievu, Līziņai nebija drosmes pateikt, sveiciniet vanagus, tagad viss bija kļuvis lieks. Lēnām tā pārnāca mājās, lēnām izģērbās un novietoja šķirstā jau no cepuru un kostīmu, un tad sāka strādāt, ka pirksti dega. Nerunīga un dziļās domās, Anneli novēroja māsu ar bažām, sirds smeldza, bet viņa neuzdrošinājās jautāt. Starp tiem ir viss beigts, viņi jau pati zināja. Ilgi gaidījusi un nesagaidījusi, tā tomēr pamēģināja. Līziņ. Jā, kā lai sāk par to valodu? Un no jaunas vīkojādats līdz beidzot šo smago klusumu pārlauza Līziņas vārdi. Jā. Jā, nu arī ir tā iznācis, kā jūs visi gribējāt. Mēs, kādi mēs... Tie bijām, Anneli jautā izbrīnā, un jau nožēloja, ka tā jautājas, jo arī māsa pati nožēloja, ka tā pateikusi. Ak, man tas tikai tā izspruka. Tik un tā jau tur nekas nevarēja iznākt. Un tad, kā atdabūjusi valodu, vārdu pa vārdam izstāstīja jaunajai māsai savus šīs dienas īsos, bet satura dziļos piedzīvojumus. Tev es to pasaku, bet nevienam citam tas nav jāzina, arī mātei ne. Tas būtu vēl uztraukums, un viņai to nesaprastu. Lai nu kā, bet vai mums tā vajadzēja izšķirties? Taču jaukai atmiņai vajadzēja palikt. Varbūt man nevajadzēja tā sākt, kaut kā aplinkus ievadīt un tad viņam to pateikt. Vai tas būtu bijis labāk? Nē. Man vajadzēja tūlīt iet taisni pie lietas, tāda mana daba. Ziemassvētku laiks Varneviķos jau man ar vienu izlikās tikai sapnis, un tam arī vajadzēja palikt sapnim. Kad būtu viss kaut kā varēts agrāk zināt. Bet kas ir varējis savu mūžu rokā praudzīt? Neviens. Citādi katrs būtu gudrs. Un tā, lai tas arī ir bijis un palicis sapnis, diezgan par to runāts. Silmeža vārda man vairs mūžā nepieminēt.